Re! Viss ēters ir te! Bet raksturojot aizvadītajā nedēļas nogalē piedzīvotos laikapstākļus, vairākārt izskanējas apzīmējums tropiski. Kā arī naktī, dažviet nekļuva augstāks par plus 20 grādiem. Tajā pašā laikā izskanējas, ka augusts sākums būs vēsāks un vai tā būs pamatīga atzišana, vai tikai atgriešanās pie tā dēvētās normas. To daļu arī jautāsim mūsu kolēģim Tomam Bricim. Labrīt, Tom! Labrīt, kolēģi! Labrītiņi! Tikko tad karsta, tad ritīgi, tad svelmaini varētu pateikt. Nedēļas nogali ir aizvadīta, plus 30 grādi jūlijas nospridzinājis, kā mēs sakām kārtīgi pēc jūnija pirmo reizi, bet karstums strauji atkāpis. Kas tur notiek taisa gaisa masās? Mēs esam pelnījuši to vispār? Jā, atkal mēs tiekam tādās kārtīgās šūpolēs, līdzīgi kā šī vasara vispār tāda diezgan strauji mainīgiem laikapstākļiem, līdzīgi kā maijā. Pēkšņi karstums mijās ar pat salu, un tad jūnijs bija karstākais novērojams vēsturē, jūlijas sākums augstākais novērojams vēsturē. Tas, ko mēs piedzīvojām dažās iepriekšējās dienās, protams, bija karstuma vilnis, kas šodien vēl turpināsies Kurzemē, bet lieli rekordi nav pārspēti. Dažās novērojams stacijās tāda vietējas nozīmes, neliela rekorda Pāvilostā, piemēram, 30,3 grādi un sestdiena bija ar šī datuma vēsturiski augstāko temperatūru. Bet, ja salīdzinu ar citām vietām Eiropā, tad pie mums tiešām diezgan mierīgāk ir gājis, un ja skatās vēl uz turpmāko, kad temperatūra pazemināsies, tas pazeminājums arī būs rāmāks nekā Skandināvijā, kur nedēļas nogalē karstuma vilnis sasniedz pīķi, ja rietumu Eiropā tas bija pagājušās nedēļas vidus, tad Skandināvijā tā bija sestdiena un svētdiena. Vakar Helsinkos gaisa temperatūra, vecākajā novaram stacijā, kur mēra temperatūra jau 175 gadus, sasniedz jebkad augstāko atzīmi, mazliet pār 33 grādiem. Un Zviedrijas ziemeļos savukārt sestdien bija 34,8 grādus karsts, arī sasniedzot absolūti vēsturiskos rekordus. Bet jau šorīt Zviedrijas ziemeļos temperatūra ir tikai plus 1, plus 3 grādi. Tur daudz vietī ir salna, tāds īsti rudenīgs rīts, un šī augstā gaisa masa patiešām ir ceļā pie mums, un šodien jau Vidzemē to labi jūtīs, un jau faktiski var just arī šobrīd, jo tie, kas mūs skatās Alūksnē, tur temperatūra šobrīd ir plus 11, plus 12 grādi, Rīgas centrā pat 5 no rīta bija 22 grādi silts, šobrīd 21 grādi, bet jau temperatūra atkal sāks diezgan strauji paaugstināties. Tad viss vēsākās dienas šīs nedēļas gaitā būs trešdiena un ceturtdiena, tā izskatās. Rīt jau visā valstī būs jūtami vēsāks, bet trešdienas rītā un ceturtdienas rītā Vidzemē, īpaši pašos austrumos Krievijas pierobežā, temperatūra var noslīdēt līdz pat plus 5 grādiem. Pagaidām gan salu neprognozē, bet situācija lokāli var būt tāda ļoti tuva salnai, pirmajai rudenīgajai salnai. Un dienās temperatūra tikai dažviet sasniegs plus 20 grādus. Tā, ka dienas arī īpaši pēc šī karstā laika, kad atkal paspējām vismaz daļa cilvēku pierast, šķitīs diezgan vēsts. Un turklāt šim vēsiem laika periodam pagaidām tādas skaidras beigas neredz, jo izskatās, ka svētdien jauns tāds, teiksim, tā apjoms ar vēsumu no ziemeļiem pie mums ieplūdīs. Bet labā vēsts, manuprāt, vismaz ir tā, ka būs maz nokrišņi, jo šī gaisa masa, kas tuvojas mums no Arktikas, ir sausa. Līdz ar to ražas vākšana, kas ir sākusies, laukos arī pats redzēja, brīvdienās graudus jau kuļ, un lietus tam daudz mums netraucēs, tā pagaidām izskatās. Runājot par šīm zemajām un atdziestošajām gaisa temperatūrām, nevarētu teikt, ka tu mūs ļoti iepriecini tom, bet saka, lūdzu, vai tas ir tādā, tūlīt jau sāksies augusts, vai šīs gaisa temperatūras atbilst augusta normām? Protams, ka ja naktī ir 5 grādi un 1, Augusts. Augusts mūs sabotē. Mūs Augusts sabotē. Viņš neļāva tev pateikt līdz galam. Varbūt pamēģini vēlreiz to pirmo teikumu. Ja, kas tad mēs zvanīsim pašam Augustam, jo acīm redzot, viņš nevēlējās, lai tu pateiktu. Kaut kas bija skaņu traucējumi. Mēģini vēlreiz. Jā, tātad šādas temperatūras, kādas būs nākamās nedēļas vidū, tad Latvijas austrumu daļā ir plus 5 grādi no rītiem un 15 grādi pēcpusdienā. Protams, ka tas nav augustam atbilstoši. Tas ir septembra sākums vai pat septembra vidus vairāk. Bet norakstīt vasaru tomēr es vēl neieteiktu, jo augusta otra puse pavisam mierīgi var būt ļoti silta. Un pagājušais gads pierādīja septembra.
Tā, tas ir septembris, kas negrib, lai mēs to mēs apstāsimies pie atslēgas vārda augusta norakstīt. Vēl netaisamies, mēs arī ar tevi netaisamies augusta norakstīt, un paldies par šo sarunu.